Dzīvo! Un... Mēs parādīsim, kā noķert daudzus nozadās krasās sienās. Sākumā tu vari iet pa pļāviņu, pa tādu zāku lauku, kur viņus visbiežāk atrast. Tad tu vari noskatīt sienās. Tev jāiet tā, lai viņš tiek izvilināts ārā no turienes. Man es jau noskatīšu šo sienās. Viņš laika atrodās. Jā. Labi, kad tā bija viena veikta zveidinājuma? Nāc, trešais zveikta. Esmu noskatījuši šo sienā. Atrodās, lūk. Šeit. Lūk. Tāpēc mums izdevās noķert vienu sienāzīs. Tāpēc es viņu gāzumu jau tāpēc no laukā. Labi. Jēnās ar tās vēl vienu sienāzītis. Kurš varbūt iemaldījis kaut kur šeit? Nē. Arī ir daudz dažādi pāri. Man skurps! Kad es saku, ka tas ir skurps? Pamāries, tas ar to mēs arī beidam. Paldies jums!